stāstīšu nenopietnu par nopietnu. Tā, šīs tēmas nosaukums ir kaņepju un tvaika krāciens mājas siltumā. Stāstīšu par izolācijas materiālu, kā viņš ir tapis un kāds ir tas process, kas ir kaņepja, kas ir tvaikas krāciens un kā mēs nonākam līdz šai tēmai mājas siltums. Nedaudz par sevi. Tur ir dators. Pie žūrijas. Tā man sauc Mārtiņš Anšs. Pārnotais teiciens, kas es esmu. Tad es esmu dzimis Rīgā, vecums 28 gadu, strādāju Koks ķīmijas institūtā, mācījos Latvijas Lauksaimniecības universitātē, arī Rīgas Tehniskajā universitātē maģistratūrā un turpinu studēt Latvijas Lauksaimniecības universitātē. Noteikti jautājums, kāpēc šāda tēma? Pirmkārtām, Eiropā kaņepes atļāva audzēt tikai kāds 20 gadus atpakaļ atkal legāli, un Latvijā kādus 10 gadus atpakaļ. Un vēl jau vairāk, ja tiek piedāvāt tēma tvaikas sprādziens, tas ir aizlieks, kas tas tāds? Un tāpēc šis stāsts ir par šo kaņepju un tvaikas sprādziens. Bet būs parādīts, kādā veidā mēs varam šos te abus divus apvienojot nonākt pie kāda pozitīva rezultāta. Es veicu nelielu aptāju savu draugu lokā, ar ko asociējās kaņepja. Pirmais, tas ir daudz smaida, tas uzreiz rada prieku, emocijas. Protams, ir arī negatīvas parādības. Un, protams, trešais, kas ir asociējās ar hipijām. Bet nē, šis stāsts nebūs par to. Kaņepes, narkotikas vai parasts augs. Tas ir vienmēr jautājums, ko cilvēki uzdod man un pirms aizbraucot uz kādu konferenci. Viņi vienkārši sāk smaidīt 5 minūtes, viņi smējās. Nu tad lūk, var apgalvot to, kā atšķir šīs divas lietas, un var apgalvot to, ka, piemēram, Latvijā jūs narkotiskās kaņepes laukos audzētas jūs nekad nesastāstāt. Kā viņas atšķir? Tad pirmais būtu šo te, mēs redzam šo vidusdaļu, kur ir šī faktiski ir kaņepju tās paļa vidējā daļa, un apkārt ir šķieres. Ražošanā ir tā, ka šķieres mēs ražojam krēklus, piemēram, Lotus, Elīs, mašīnas, visu korpusu var uztaisīt. Bet kā atšķirt? Tātad šīs, kurām ir ļoti blīva šī vidējā daļa, šīs ir narkotiskās. Tur, kur ir konkrēti šis lielais caurums, mēs varam paskatīties ar acu. Šīs ir industriālās kaņepes, kuras mēs izmantojam manā pētījumā, kuras tiek Latvijā arī tiek audzētas. Tātad kaņepes paļu un to produktu, ko mēs pamatā iegūstam no šī. Ir tā, ka es jums rādīju šīs šķiedras apkārt, bet es izmantoju tikai šo vidusdaļu. Tad tā, pamatā tas tiek lietots, lai ražot granulas kurināšanai, bet viņām mīnus ir tāds, ka ļoti daudz pēlna un līdz labi nedeg. Plātnes var ražot, bet ļoti daudz līmes vai tālāk mēs varam ražot blokus, bet tur atkal daudz mīnus ir. Un tad ceturtais vienkārši izmantot par pakraišiem, bet mūsu mērķis ir pievienot vērtību šīm visām lietām. Tad kas ir tas tvaikas krāciens? Dabā mēs viņu saliekam vienkārši, kad lava iegāžās jūrā un momentāli notiek šis te ūdens pārvēršana tvaika. Mēs arī mājās varam ar to saskarties, kad faktiski pēc tvaika momentāli, kad mēs faktiski izlaižam tvaiku gaisā, vai vāram katliņu, ūdens paceļās, pārvēršās par tvaiku un atkal pārvēršās par ūdeni. Tad kas notiek šajā procesā tvaikas krācienā? Mēs ar spēku iespiežam šo te tvaiku šajā sausajā masā iekšā, un tvaikas krāciena rezultātā viņi tiek sarauti. Mēs saraujam šīs šķiedru saites. Izskatās sarežģīti, vai ne? Bet ticiet man, tur nav nekā sarežģīta. Tagad neliels demonstrējums, kā tas notiek. Tas notiek tā, jūs zināt, ka ir spiediens. Arī šajā atmosfērā gaisā mums ir viena atmosfēras spiediens. Tad mēs šajā te, piemēram, šis ir tas reaktors, kurā tiek visas procesori. Mēs ievaram šīs te vienkāršās kaņepes paļus. Viņus ņemam un ieliekam šeit iekšā. Un tajā brīdī, kad šeit mēs esam ievēruši šīs te kaņepes paļus iekšā šeit, ko nosauksim tā kā par reaktoru, tad mēs
mēs viņu sildam apkārt, un tajā brīdī tur kaņepes ir iekšā. Un ko mēs darām? Ar lielu spēku, kad tas ūdens ir pārvērties tvaikā, mēs viņu iespiežam iekšā. Un tas, kas notiek pēc tam? Pēc tam notiek tvaikas sprādziens. Un tas var būt šādā te, vai neskan, un tieši šādā pašā arī skaņā notiek šis te tvaikas sprādziens. Var atkārtot. Tieši tāpat. Un tātad, ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam divas šādas te mājas. Pirms bija šīs te, kas ir maisiņā, pēc tam ir tāda nesaprotama masa. Bet kā mēs zinām, arī piemēram, daudz, kā piemēram, pasakās stāsts, kad piemēram, no neglīdienas atzimta skaistule un no briesmoņa skaistules, tad tieši šajā gadījumā arī ir tas pats. Ka pēc šādas te masas mēs liekas, ka ārpēc, ko mēs varam darīt tālāk. Kas notiek ar tām pēc tā tvaikas sprādzieniem? Šeit ir dažādos režīmos saspridzināt šīs kaņepes. Šīs bija sākotnējās. Mēs ievaram vienādā traukā vienādas masu. Ko mēs redzam? Iet pāri nedaudz, līdz ar. Jā. Tad faktiski šeit, šajā mēs iegūstam to pašu, tikai vēl daudz vairāk. Tā, ka mēs nevaram iebērt vispār iekšā. Dzert, iegūstam faktiski to tvaikas sprādzienu veidu, mēs iegūstam 2 reizes vairāk šī te produkta. Un te ir vēl viens režīms, kas ir apstrādāts vēl pēc viena cita režīma. Mēs jau iegūstam vēl mazāk, bet tomēr vairāk višķi nekā ir sākotnē. Un jo mēs tālāk apstrādāsim, jo mēs šīs masas iegūstam mazāk. Jo notiek šajā procesā ir tāda viela, kā pieņemsim šīs hemiceluložu viela. Faktiski hemicelulozes ir pirmās, kas izgaro šajā procesā. Un tad, jo mēs ilgāk viņu apstrādājam, jo mēs mazāk šī produktu iegūsim. Bet mūsu šī mērķis ir izolācijas materiāls. Kā redzam, lai iegūtu izolācijas materiālu, mēs izmantojam šīs divas apstrādātos paraudzīņas un kāds mērķis izolācijā vairāk ieslēgt nekustīgu gaisu. Un mēs izmantojam, protams, šo te kaņepju spaļu masu no sākotnējo. Tādēļ, ka tā ir atlikums pēc ražošanas, kur faktiski Latvijā nekur neizmanto, varbūt kaut kur Eiropā šajos produktos, ko es rādīju. Tātad, kā redzat, ne dzīvē viss nav tā kā izskatās. Un ja mēs pētam struktūru dziļāk, tad šī struktūra ar vienu sarežģītāk un sarežģītāk. Tāpat arī šajos procesos, kā jūs redzat. Kas notiek pēc izpētes? Mēs nosiltinām māju. Un mēs secinām, ka īpašības ir tādas pašas vai labākas, kā pieņemsim pašlaik lietojamiem celulozes izolācijas materiālam vai pieņemsim citiem veramajiem materiāliem. Un kas pats labākais? Tas ir Latvijas produkts. Plus, kad viņu mēs varam iestrādāt gan industriāli, gan individuāli. Un ko mēs panākam? Mēs panākam laimīgu ģimeni, jo mājā ir silts. Pateicības. Paldies par uzmanību, bet kā jūs saprotat, tā kā mēs dzīvojam ziemeļos, tā kā bija sākumā pīpēt, ir it kā ok, bet siltumā tomēr ir labāk. Tāpēc, paldies!